Re, viss ēters ir te! Vai tētis arī var? Ar šādu pieteikumu šodien diskusiju par darba un privātās dzīves līdzsvaru vecākiem rīko Labklājības ministrijas sadarbībā ar saviem sociālajiem partneriem. Jā, un šo diskusiju, kā aktīvāk iesaistīt tēvus mazuļu aprūpē jau pirmajā dzīves gadā, varēs vērot arī tiešraidē ministrijas Facebook kontā un portālā TVNet, bet šorīt esam sazinājušies ar biedrības tēvi valdes locekli Gati Smidrovski. Labrīt! Labrīt, Gati! Labrīt, Gati. Labrīt. Kā tad varētu teikt, ko parāda esošo situāciju, cik plaša ir tēva loma bērnu audzināšanā tieši mazuļa dzīves pirmajā gadā? Noteikti tā situācijas apjausme arī ir svarīga, pirms runājam par iemesliem kaut ko mainīt. Tas klasiskais variants, ka nu, tēvs ir ļoti maz īstenībā tēva dzīve, nu, cik nu, pa vakariem parasti tas ir pieejams arī brīvdienās. Tas, kas ir vērojams, ka pēdējos 5-10 gadus, jā, tēvi tiešām arī vairāk staigājās ar bērniem un vakaros uzņemās šo aprūpes darbu. Bet tomēr lielākoties, protams, kad māmiņas uzņemās. Bet kas ir interesanti, ka pats no savas pieredzes varu redzēt un arī tas, ko esmu apvaicājies un intervējis savā podcastā Tēvu radio. Esmu runājis jau ar 7 šādiem vīriešiem, kuri ir ņēmuši bērnu kopšanas atvaļinājumu uz ilgāku laiku, ka viņi visu var uzņemties un ar lielu prieku to dara. Kā tad ir tie aspekti, ko jūs šodienas diskusijā plānojat apskatīt, akcentēt par to darbu un privātās dzīves līdzsvaru vecākiem? Kas ir tas virziens, kurā varbūt mums vajadzētu skatīties un iet? Šodien, jā, apskatīsim šo nenododamo daļu, kas, teiksim, plānojās ar nākamo gada augustu, ka arī tēviem iespējams pat veseli 2 mēneši būs šī nenododamā bērnu kopšanas atvaļinājuma daļa, kas jau tagad ir iesaukta par tēvu kotu un kā tā var ietekmēt jaunos vecākus, kāda vispār tiešām ir nozīme arī tētim, Un kāda ir nozīme arī mammai, varbūt šis kaut kāds sadalījums bērnu pirmajos gados, viņa psihoemocionālajā attīstībā. Un kā īstenībā tad šī tēva iesaiste var ietekmēt saikni starp mazuli, starp bērnu un starp abiem 2 vecākiem? Mm-hmm. Bet tas nojausmas pašiem, nu, pašam arī no savas pieredzes ir, kāda varētu būt šīs formālās regulas vēl papildu veicinošā ietekme, jo kā jau mēs arī runājam iepriekš, tiešām, nu, tie tēvi, kas bija gatavi vai arī gribēja vai jūta vajadzību ar bērniem kopā vai tur pastaigāties vai paspēlēties vai pabūt ilgāku laiku, nekā varbūt tikai formāli vai īsi vai vakaros, ka tie jau arī faktiski to dara un darīs, vai tas piespiedu, nu, nosacīt piespiedu mehānisms tagad formālais to veicinās plašāk? Tie, ar kuriem es esmu runājis, īstenībā tie situācija, nu, kaut kādā ziņā arī bija tā kā daļai piespiedu. Daļa bija ar sievām izlēmuši, ka jā, ot, tu ņem vienu pusi, es ņem otru pusi, vai arī, ka vīrs ņem 6 vai 2 mēnešus. Bet lielai daļai tā ir bijusi kaut kāda apstākļa sakritība, kas zināmā mērā arī tā piespiedu situācija. Un varbūt tas sākums ir grūts, gandrīz visi atzīst, jā, ka tas ir grūtākais darbs, ko viņi ir darījuši mūžā, bet tas ir vērtīgākais un laimīgākais viņu dzīves brīdis, kurā viņi paši ir mainījušies, ir mainījušās arī viņu vērtības. Bija arī tādi tēvi, kuriem ar iepriekšējiem bērniem nebija izveidojusies tik laba saikne, un tagad aizjūt bērnu kopšanas atvaļinājumā ar pēdējo bērniņu ir manāmi daudz labāk saikne ar šo jauno bērniņu un uzlabojusies arī saikne ar vecākajiem bērniem. Nu, redz, iespējams, šāds mazs grūdieniņš ir vajadzīgs, lai pēc tam paši justos vēl laimīgāk un dzīvē iegūt daudz lielākas vērtības nekā, iespējams, tikai kalpojot kā naudas līdzekļu atnesējs mājās ģimenei, kas tad varbūt arhetipiskā vīriešu loma. Paldies par šo. Jā, mēs sakām lielu paldies, protams, par šo tēmu aktualizēšanu un atgādinām skatītājiem, ka tiešām Facebookā iespēja būs arī sekot līdz visai diskusijai. Jā, paldies. Paldies jums. Paldies jums. Paldies. Smidrovskis no biedrības tēvi un jā, tas viss saistībā ar to, ka nu, jau no nākamā gada augustā spēkā varētu būt Eiropas Savienības direktīva par darbu un privātās dzīves līdzsvaru vecākiem un aprūpētājiem, kur tad individualizētas tiesības uz bērnu kopšanas atvaļinājumu ar daļiņu nenododama atvaļinājuma, kas būtu jāizmanto.